kā tev šķiet, vai nevainīgs tāds jautājums, Labi. vai politikā var būt draugi? Nē. Andris Šuvājevs, dzimis 1991. gada 18. jūnijā, ir politiķis, ekonomikas antropologs un 14. Saeimas deputāts, progresīvie frakcijas vadītājs un partijas līdzpriekšsēdētājs. Ieguvis socioloģijas bakalaura grādu Glāzgovas Universitātē un maģistra grādu sociālajā antropoloģijā Oksfordas Universitātē, Andris ir arī Rīgas Stradiņa Universitātes docētājs, filozofa Igora Šuvājeva un Anželas Šuvājevas dēls. Šobrīd īpaši gatavojos, pirmo reizi uzvilku žaketi, cerot parunāt par nedaudz par tādu simbolismu, jo es ievēroju vairākas tādas lietas, kas tevi atšķira. Sākot no apaviem, kurus tur bieži vien izvēlies. Es esmu ievērojis pulksteni, ko tu ik pa liekam uzvelc, bet šodien neesmu uzvilcis. Un vēl vienu tādu simbolu, ko tu pie žapetes vienmēr piesprād pupuķi. Pupuķi, jā. Ko pupuķis nozīmē priekš tevis? Te mums jāiesāk uz tādas bēdīgās nots, jā. Jā, es nezinu, pareizi atbildi, jo es uzvilku vanadziņu. Ļoti jauki. Pupuķis ir man tēva piemiņa. Man tēvs aizgāja pirms pusotru gadu, viņam mīļākais putns bija pupuķis. Mums ir Salkrastos vasarnīca, un tad tur pupuķi ir novērojami ik pa laikam. Rēti, jā, līdz ar to tas vienmēr ir tāds notikums pamanīt pupuķi. Un tad man māsa uzdāvināja to nozīmīt, un tad es viņu arī kopš tā laika arī turu. Man ir jāpiebilst, man ļoti daudz cilvēku parasti jautā par to pupuķi, jo viņi visi uzreiz pamana viņu televīzijas ekrānos, un vienmēr katrs arī jautā. Es parasti arī izvairos kaut kā teikt. Pēdējā laikā jau to saku biežāk, un man arī ir jāpiebilst, ka pupuķis interesantā kārtā progresīvajiem ir Izraels nacionālais putns, un viņš ir vienīgā valsts pasaulē, kam nacionālais putns ir pupuķis, ir Izraela. Tā kā to man arī piemin. Okay, tad līdz ar to viss manas sākotnēji ieceri, ka es kā vanadziņš saplosīšu tevi šodien izgaist. Bet tev ir arī bieži vien pulkstenis uz rokas. Pareizi runā, kā ļoti tev aiz muguras tā čukstot. Tu to neprast, tas arī saistīts ar tēvu. Jā, starp citu, jā. Viņš ir pulkstenis, arī mans tēva pulkstenis, kurš ir turklāt apstājies jau kāds pāris mēnešus, bet es viņu turpinu vilkt kaut kādu ieradumu dēļ. Es laikam vispār, kā izrādās, esmu tāds ieradumu, es esmu diezgan racionāls un loģisks un nosvērts cilvēks, bet ir kaut kādi šie objekti, kas man ir laikam svarīgi. Jo patiesībā vēl viena lieta, kuru neviens neredz, bet kur ir ar mani, tad, kad man ir žakete, un žaketes man nav pārāk bieži, bet ir manā žaketes iekškabatā, man ir bilde ar manu kaķīti, kurš arī aizgāja. Vispār izklausās, ka es tāds morbīds esmu, bet šī ir kaut kāda tāda laikam talismani, kas man ir ikdienā. Un es pirmo reizi, starp citu, to bildi ar kaķīti ieliku 2022. Gada septembrī, tad, kad es aizgāju uz pirmajām LTV debatēm. Un toreiz man ļoti labi gāja. Kaķis vēl bija dzīves? Nē, vairs nebija. Jā. Un tad es viņu tā ieliku tieši pirms tām debatēm, un kopš tā laika arī tur. Bet runā, ka tev ir divi kaķi. Tas nozīmē, tas ir viens, kurš ir aizgājis, viens, kurš ir tavs? Jā, respektīvi, man bija pirms tam tātad kaķis Krelle, kura bija tāds parastais kaķis ar spalvu un tā tālāk. Jā. Un tagad man ir divi sfinksu kaķi. Tad tev ir divi un viens ik pa laikam žaketē. Ko es tur slēpšu? Kādu laiku jau tev pazīstu, un es vēl ko biju ievērojis, un mēs ik pa laikam tā kā pasmaidam par to, ka tu raksti dienas grāmatu. Es pamanīju pats 2 epizodes, kad tu rakstīji dienas grāmatu. Tagad speciāli saku pagātnē, jo neesmu ilgi tev par to prasījis. Vienreiz tas bija, kad Krišāna Kariņa valdība tapa. Mēs gājām uz koalīcijas sarunām kopā, un man šķita, ka tu raksti kaut ko pieraksti, un tad izrādās, ka tas ir kaut tāda klasiska dienas grāmata, bet iespējams kaut kādas piezīmes tu veic atmiņām. Un otrā reize, kad prezidents esošais vēl nekļuva par prezidentu, bet notika sarunas par prezidentu un Rinkeviču. Un arī tad, laikam, es to konkrēti paprasīju, ko tur pierakstu. Tur teica, ka tas tāds priekš tavas dienas grāmatas. Kāds ir tavs pēdējais ieraksts dienas grāmatā? Vai es tagad, man patiesībā jau ir vairāki formāti, kuros es veicu kaut kādus pierakstus par notiekošo, bet iemesls, kāpēc es to daru, tā tad ir mana antropoloģiskā izglītība. Tad, kad es iegāju politikā, es vēl toreiz studēju arī doktorantūrā, un man tā brīža darba vadītāja pasniedzēja Dāca Dzinovska
teica, izskatās, ka tev tas doktorantūras ticamāk nesanāks, ņemot vērā to politisko intensitāti, kurā tu ieeji, bet ir vērts veikt pierakstus, jo droši vien būs kaut kāds interesants pieredzes. Un tad es viņus ar tādu nodomu arī sāku, to etnogrāfisko pieredzi rakstīt, jo tu pats zini, droši vien tās ikdienas lietas, viņas ātri aizmirstās. Tas, kā jums 2020. gadā veidojot Rīgas domas koalīciju, būtu interesanti apskatīties tās domas, kas toreiz bija, un tie jautājumi, kas šķita svarīgi. Nodot kādam, tad vispār būtu interesanti. Jā, jo es tagad, piemēram, apskatījos tās pierzīmes, kas man bija pirms 3 gadiem. Es tur pierakstu tik bezjēdzīgas ikdienišķas lietas, kas man tobrīd savukārt liekas ļoti svarīgas. Piemēram? Es tur stāstu par to, kā Atis iet dīlot par komisijām, kuras tur mēs varētu vadīt, vai kuros amatos mēs tur varētu būt. Atis Švinka, jā. Un priecājos, kādi mēs prasmīgi tādi negociatori esam, ka mēs tur izcīnām kaut kādus amatus, lai gan tas, protams, liekas ārkārtīgi. Patiesībā apspēlē mūs tur. Apspēlēja tāpatās, jā. Un savukārt pieminēja to prezidenta. Tur gan, manuprāt, tā joprojām, manuprāt, ir tāda lieta, kas sabiedrībai daudz joprojām nezina, kas notika. Precīzi. Un varbūt ir pārāk agri arī vēl. Kaut gan varbūt šis būtu interesants veids, kā šim raidierakstam uzskačāt daudz klausītājus ir pastāstīt par tām visām aizkulisēm, kas toreiz notika. Bet tur gan es veicu toreiz diezgan detalizētus tos pierakstus, jo es zināju, ka šis ir tāds ļoti svarīgs brīdis Latvijas tādā politiskajā vēsturē, un mēs esam ne tikai atsliecinieki, mēs esam procesa veidotāji toreiz tajā brīdī. Parā ziņā vēstures veidotāji. Tieši tā. Un tas bija esošais prezidents no Jaunās vienotības izskanēja kā 3. manuprāt, kandidāts. Vai ne? Jā. Un tur visi dažādie scenāriji, un mēs bijām pirmie cilvēki valstī savā ziņā, kas dzirdēja par tiem scenārijiem un kas varēja to procesu vienā vai otrā veidā ietekmēt. Tur man tie pieraksti ir vēl. Bet tagad man ir jāatzīstās, es kādu laiku neesmu viņus veicis. Visticamāk, es pēdējo reizi veicu kaut kad oktobra vidū, kad viss tā Stambulas epopeja sāka veidoties. Man likās, ka šis ir svarīgi pierakstīt tās izjūtas. Man vienmēr šķituši tādi pēc aktīvās politikas, tie politiķi, kad uzraksta īpaši Latvijas tādas autobiogrāfijas, ļoti skumjas. Tāpēc, ka viņi, protams, to vienu daļu, ko tos plankumus, pelēkos un melnos retušē, nevēlas, lai publikai tas paliek zināms kaut ko atkal to savu lomu lielo izceļ, lai parādītu, ka viņa vai viņš ir ļoti vēsturiska personība. Kā tu domā, to tavu dienas grāmatu varētu tā vienkārši tāda, kāda viņa ir, tādu viņu arī publicēt, lai tur pasmējās par tevi, cik tu esi kādreiz bijis naivs politikā, kādas kļūdas tu esi pieļēmis, varētu viņu tā vienkārši publicēt. Interesants jautājums, tur būtu noteikti redakcionāli jāpiestrādā, bet man arī jāpiebilst, tas viņa raksta angļu valodā. Angļu valodā man brīvāk plūst domas. Jā, vai langā nav jāredz. Jā, latviešu valodā savukārt un vienkārši prasīt ilgāku laiku to visu pierakstīt. Es domāju, ka viņi nevarētu publicēt. Tur droši vien ir kaut kādi novērojumi arī par mums pašiem un par kolēģiem, kurus droši vien gribētu kaut kā pārvērtēt, jo tās jau arī mainās. Tas tev arī būtu garlaicīgi tā jā, bet viņiem zina, kas ir svarīgākā, lielākā problēma visās šajās politiķu biogrāfijās, ir viņu grāmatu dizaini un vāki. Viņi, man liekas, ir tik sausi un tik garlaicīgi. Seja uzlikta. Jā, un tad kaut kāds tāds klišejisks kaut kāds nosaukums pie tā arī jāstrādā. Un tas saturs savukārt arī. Saturs man pat bieži vien likās tāds interesants, tīpaši tagad šajā brīdī esot lasīt tās politiskās aizkulises un cenšoties mācīties no tām situācijām, kas bija viņiem. Bet man liekas, tikpat lielā mērā jau tev jau, man liekas, būtu ko rakstīt. Visa tā Trupko, arī sāga, vai ne, viss tas, kā tomēr pirmā progresīvo politiskā pieredze tomēr bija savā ziņā, viņi bija Rīgas domē, un tev kā frakcijas vadītāji. Tur mēs... Es tev neļaušu pārlikt, es tev mēģināšu tevi antropoloģiski šodien pētīt. Bet es tomēr vienu tādu mazu šķirbiņu durvju vēlos atvērt no tām sarunām par prezidentu. Es piekrītu, ka jāpēc kaut kādam laika sprīdim, iespējams vienam vismaz tādam vēlēšanu ciklam, vai vismaz, lai prezidents būtu kāds cits. Tu atceries, kā esošais prezidents, toreiz vēl neesošs prezidents Edgars Rinkevičs pieteica savu kandidatūru? Manuprāt, tas nebija viņš, kurš pieteica. Es neatceros pareizi. Bet kā tu to epizodi? Tu esi pierakstījis? Es pat tagad tu viņu piemini. Es atceros to izjūtu, kas man bija. Kāda bija tā izjūta?
man bija tāda sensacionāla izjūta. Es viņu šādā veidā noraksturotu. Tad, kad izskanēja tā iespēja attiecīgajā formātā, jo man likās, wow. Beidzot. Man likās tāds, varam nonākt pie darījuma? Šis ir kaut kas tāds, šis ir tāda veida, jo atceries, mēs gājām tomēr uz tādām sarunām, un mēs bijām tomēr pirmo reizi tādās nopietni augsta līmeņa sarunās. Jā. Un vismaz es gāju ar tādu pārliecību, ka mēs varam sarunas uzvarēt. Es joprojām eju uz visām sarunām ar pārliecību, ka varam uzvarēt sarunas. Jo tur ir uzvarētājs un ir zaudētājs tajās sarunās. Un tas arī ir viss. Ir ļoti reti gadījumi, kad uzvar visi vai kad zaudē visi. Un es biju tāds pārliecināts, ka mēs varam iet un uzvarēt sarunas. Un tajā brīdī es sapratu, ka mums vēl tālu līdz situācijai, kur mēs varētu domāt, kur mēs jebkādā veidā varam uzdizainēt tos pieņemtos lēmumus tā, lai progresīvi viņus pilnvērtīgi uzvar. Nav noteikti runa par to, ka es nožēloju vai kad es jutos kā zaudētājs. Pavisam noteikti nē. Es domāju, ka galu galā mēs jau arī nokļuvām tomēr situācijā, kur mēs varētu uzskatīt sevi par tādiem kā uzvarētājiem. Un arī, manuprāt, tā brīža lēmums par prezidentu bija pilnīgi pareizs. Bet tik un tā. Tās sarunas man bija tādas, bet, ja tu man jautā, tad es kaut ko neatceros. Iespējams, mums dienas grāmata ieraksts atšķirās, bet labi. Pēc tām sarunām, protams, šobrīd tas ir kļūst aizvien aktuālāks. Lielākā izšķiršanās bija par šo valdības modeli. 3 politiskām partijām, Jaunā Vienotība, Progresīvie un ZZS. Un toreiz, kā tev šķiet, mēs sevi apmānījām, ka ZZS ir Lemberga ietekme mazinājusies, vai vienkārši vēlējāmies tam noticēt, ka tā ir? Es varu spriest tikai pēc sevis, droši vien. Es vienkārši nezināju. Nebija nojausmas patiesībā, ko nozīmē darbs valdībā, un līdz ar to es domāju, ka noteikti bija tāda daļa, varbūt šobrīd retrospektīvi mazliet tāda naiva cerība par to, ka situācijās, kuras būs neskaidras vai strīdīgas, vai kur mums būs aizdomas, varēs daudz vieglāk identificēt un līdz ar to arī rīkoties. Varbūt otra daļa gan bija tāda arī, varbūt bija mazliet tāda pārliecība par to, ka tādas situācijas nebūs. Jo mēs tomēr galu galā vienojamies par tādiem diezgan būtiskiem jautājumiem un vienojamies arī par to, ka nekādas ietekmes nedrīkst būt un pie šādām vienošanās ir jāpieturās. Bet tu atceries to frāzi, ja mēs izjutīsim Lemberga ietekmi, tad mēs būsim pirmie, kas par to skaļi teiks un rīkosimies. Tā bija frāze, kas mums bija iekšēji ļoti svarīgi pateikt sev pašiem, vai pateikt arī plašākam biedru lokam. Bet, manuprāt, tā arī bija. Ne? Manuprāt, tā... Kad tu pirmo reizi izjūti Lemberga ietekmi? Interesants. Es varu pateikt, ka es pirmo reizi publiski tomēr pieminēju Lemberga potenciālo klātbūtni vienā vai otrā lēmumā. Tas bija saistībā ar balsojumu par Stambulas konvenciju. Un tas toreiz šķita varbūt mazliet amizanti daudziem, un es varu saprast, kāpēc tas šķita amizanti, jo Stambulas konvencija diez vai ir tāds jautājums, kur Lembergam būtu viena vai otra tāda interese. Drīzāk izrādījās ir otrādāk, tie viņa Ventspils deputāti neatbalstīja faktiski to izstāšanos. Bet tomēr mans vēstījums bija jāizprot mazliet citādāk par to, ka šeit mūsu politiskajā partnerī notiek kaut kādas izmaiņas. Un šādu izmaiņu kontekstā nevar izslēgt situāciju, kur tādas iepriekšējas politiskas ietekmes atkal parādās. Un tā kā ir būtisks atkāpšanās no tāda lēmuma, kuru mēs vienošanās, kas mums bija pirms 2 gadiem, tad pastāv ļoti liela iespēja, ka šeit arī vienā vai otrā veidā līdzdarbojās Lembergs. Kādas ir tās sekas? Vienkārši pateikt, un viss. Mēs sajūtām Lemberga klātbūtni. Jautājums, kas ir mūsu politiskie instrumenti? Jo toreiz jau arī, tad, kad mēs teicām, ka mēs, ejot koalīcijā, mums pirmkārt pašiem, manuprāt, par to ir vērtīgi reflektēt. Mums jau pašiem tas bija tāds process, kurā mēs mēģinājām saprast, kā vispār strādāt ar šo jautājumu, jo nebija tā, ka mums uzreiz viņš bija skaidrs pašiem. Bet nav tā, ka nedaudz, tas tomēr, uz ko es vēlu? Ka tas principā bija tāds politiskais naivums, jo pie sarunām par koalīciju mēs atceramies nāca Rokpelnis, Valainis, Augulis tur fonā bija. Un tad tā kaut kāda tāda cerība bija, ka Aivara Lemberga ietekme pašā ZZS ir mazinājusies.
Bet, ja mēs paskatāmies tagad, 2 gadus pēc, tad mēs redzam Brigmanis, Augulis, tas pats Ventspils grupējums, ka viņi šobrīd diktē noteikti toni. Un Valains, ja nav atbīdīts malā, tad vismaz pūš tādā pašā stabulē un daudz drosmīgāk. Varbūt, bet tur jau droši vien arī pats manā pozīcijā tā labā galva droši vien arī ir nekomentēt citu politisko partneru tās iekšējās varas pārbīdes, kas viņiem ir vai nav. Es dzirdu daudz ko. Tas, kā patiesībā ir, to visticamāk ir ļoti grūti pateikt. Vai tas bija politisks naivums? Neapšaubām. Tāpēc jau es teicu, ka ejot tajās sarunās vispār pirms tam par potenciālajiem prezidenta kandidātiem, tā man iekšējā pārliecība, ka mēs varam uzvarēt kaut kādas sarunas, jau arī ir tikai un vienīgi kaut kādas naivuma pazīmes. Bet progresīviem jau tas piestāv. Okay. Noslēdzot to sadaļu, es vēlos atzīt, ka man ir tāds grēks, iespējams, tas saistīts ar to, ka es tāds boomer vecuma cilvēks esmu. Man patīk klausīties daudz tādas intervijas ar tādiem politiķiem, politiski aktīviem vai nozīmīgiem amatpersonām, kas ir bijuši 90. gados, 2000. gados. Andrejs Pantelējevs tagad publiskāks kļūst. Un bija tāda viena intervija nesen ar bijušo knābu vadītāju Loskutovu. Un tā epizode bija, kas man atgriezta realitātē, ka izrādās, pirms, kad viņu ievēlēja, kas nav nekas tā kā šokējoši, bet tomēr to viņš pasaka. Lai viņš kļūtu par knābu vadītāju, viņam bija jābrauc ne tikai pie Šlesera uz Dzirnavu ielu, bet arī uz Puzi pie Aivara Lemberga. Viņš pat arī pie Šķēles, ne? Jā, pie Šķēles un pēc tam arī pie Lemberga jāsadājās. Un viņi nemaz neielaida iekšā Puzes meža īpašumā, bet tā kā saruna notika aiz žoga ar Lembergu. Viņam bija tādas lietas, tur jāapsola. Tev ir bijis kāds uzaicinājums aizbraukt pie Aivara Lemberga? Nē, nav. Vai laiva nav? Kaut kādā ziņā sakontaktēties, parunāties, apspriest jautājumus par ekonomikas ministrijas mežiem. Kaut kādas laikam izmaiņas tomēr ir bijušas Latvijas politikā, jo es vispār brīnos, atklāt sakot, par to, ka pie manis tādas tādas slēptas, es pat viņas dažreiz raksturotu kā tādas varbūt tumšas intereses. Pie maniem vispār neviens nav nācis. Visu šo gadu laikā par spīti tādai manai pietiekami nozīmīgai tādai politiskai pozīcijai. Tā kā tās droši vien izmaiņas kaut kādas ir. Iespējams, ka ļoti labi zina, ka tur ne tikai nav vērts, bet mēs arī uzreiz skaļi bļausim par to, un līdz ar to mēs iegūsim no tā, ja kāds pat mēģinās. Bet redz, no vienas puses mēs varam teikt, un to jau mēs arī sākam mazliet šobrīd, mazliet tās vēsmas no tādiem 90. un 2000. gadiem ir. Tur viss atbalsts kokrūpniekiem un viss pārējais. Bet no otras puses, redz, kaut kādas izmaiņas arī ir tādā izteiksmē, ka ir, to gan ir laikam grūti iztēloties, ka šāds izsaukums tur uz Puzi stāvēt aiz žoga būtu kādam cilvēkam. Pēc tām pirmajām 2 epizodēm, palasot tos dažus komentārus, kas pie tām bija, daži no mūsu skatītājiem ierakstījuši, ka varētu izveidot rubriku Pilsētā runā. Es domāju, varbūt ar tevīm arī pamēģināt to. Ļoti labi. Ko mēs saprotam ar Pilsētā runā? Pilsētā runā, kā man vecmāmiņa saka, un iespējams daudziem vecmāmiņa saka, nav dūma bez uguns. Mēģināsim pārbaudīt. Labi. Pēdējā ziņa no progresīviem, kas tāda ar lielu virsrakstu arī sabiedriskajos mēdījos, izpelnījusies par Edgars Lapsvīru. Edgars Lapsvīrs tikko kļuva par progresīvo domas vadītāju. Pilsētā runā, ka viņš varētu kļūt arī par progresīvo premjerkandidātu. Vai tā ir atbilst taisnība? Premjerkandidātu? Interesanti. Man jāpiebilst, Edgars Lapsvīrs nebija tālu no tā, lai kļūtu par šīs valdības veselības ministru. Bet par premjerkandidātu gan vēl tas nav ticis apspriests. Es arī šaubos, vai Edgaram būtu tāda ambīcija. Tu nepazīsti Edgaru? Ok. Es pajautāšu. Varbūt tas atrisinās kaut ko mums. Labi. Krišjāns Kariņš. Pilsētā runā, ka viņš nav pazudis no aktīvās politikas. Viņš ir it kā pazudis no tās publiskās politikas, bet viņam politiskie procesi joprojām interesē. Pilsētā runā, ka viņš un vēl vairāki viņa tuvākie dombiedri domā, ka viņš varētu būt nākamais Eirokomisārs, kas ir izvirzīts no Latvijas.
Tas varētu būt taisnība. Šo es dzirdu pirmo reizi. Es domāju, es te spekulēju, bet ja man būtu jāliek totalizators, tad es liktu, ka nē. Es izlasīju ar interesi Krišāņa Kariņa rakstu Delfos, kas bija pirms kāda laika, kas man tomēr liecināja par to, ka politikai sekta aktīvi seko līdzi, un ir arī priekšstats par to, kam vajadzētu notikt atbilstoši viņa redzējumam par Latvijas attīstību. Bet arī no tā raksta es tomēr nopratu, ka tāds kā aktīvs politikas procesu virzītājs un dalībnieks, viņš tomēr nevēlas būt. Bet tu domā, ka Dombrovskis būs vēl jau kuru reizi virzīts? Nē, es domāju, ka nē. Es domāju, ka atkal, ja es liktu totalizatoru, tad es liktu to, ka 2029. gadā Eirokomisārs vairs nebūs no Jaunās vienotības. Okay. Daudz runā pilsētā par Avenu ietekmi. Daudz runā par to, ka Avenam ietekme ir vistiešākā no politiskām partijām tieši apvienotajā sarakstā. Viens no tiem cilvēkiem, kas to realizē, ir Rajevska kungs, Filips Rajevskis, tāds saucamais politologs. Kā tev šķiet, vai Avena interese Latvijā aprobežojās tikai ar viņa pilsonības un sankciju jautājumiem, vai arī tu, esot aktīvajā politikā, ikdienas sajūti viņa kaut kādas ekonomiskās intereses Latvijā? Nevaru teikt par izjūtām attiecībā uz ekonomiskām interesēm, bet ja es domātu, ja es tagad analizētu to, vai tam ir potenciāls, es teiktu, ka man ir grūti iztēloties, kā var būt situācija, kur interese aprobežotos tikai un vienīgi ar pilsonības un sankciju jautājumiem, jo es skatītos uz personas politisko, vēsturisko kontekstu. Un tas ir 80. un 90. gadi PSRS Krievija, kurš politika un bizness ir neatšķirami viens no otra. Un līdz ar to arī izpratne par to, kā pasaulē ir jāstrādā, ir, manuprāt, tik spēcīgi ietekmējusies, ka viņa nevar būt vienkārši citādāka. Līdz ar to es domāju, ka es pieļauju, kā es nezinu, es spekulēju, bet es pieļauju, ka pirmais solis ir tikt galā ar sankciju jautājumu, un tas savukārt paver vaļā ļoti daudz plašas rīcības brīvības daudzos citos jautājumos un neizbēgami biznesa līmeņa ietekmes. Un, kāpēc man šis jautājums tik ļoti uztrauc, un es tiešām par to salīdzinoši aktīvi runāju, jo man šķiet, ka ja mēs te pamatoti bažījāmies par kaut kādām neformālām ietekmēm no Lemberga, no Šlesera, vēl tur daži bāliņi, kaut kādas intereses tur ietekmes veido, tad redzot Avena kapitāla iespējas, tad tie ir tādi mazi bandinieki kopējā šaha kaldiņā. Cik viņam bija daudz miljardu aktīvos? Neatceries. Jā, tiešām neatceros, bet tie ir miljardi. Miljardi. Līdz ar to valsts budžetam tur ir ja mums valsts budžetā izdevumi 17 miljardi, tad mērogi ir līdzīgi, ja pat tas nesasniedz valsts budžeta izdevumu līmeņus. Pilsētā aizvien retāk, bet tomēr ik pa laikam runā un atcerās tādu epizodu no progresīvo tādas iepriekšējās vēstures. Mēs bijām ārprātīgi asi kritikā, kad vēl nebijām valdībā pret Reiru. Saucām tādu labējo politiku un iedavām tādu vārdu pat reirisms. Jā. Es atceros, bija tēma, tur ir hashtags reirisms, kritizējām viņu politiku. Un tad vienā brīdī tāda sajūta radās, ka tu kļuvi par Reira dombiedru. Tas bija brīdis, kad sākās sarunas par banku solidaritātes nodokli, vēl visādiem izmaiņām, kādā veidā regulēt banku ietekmi tautsaimniecībā un kreditēšanas politikā. Var pastāstīt, kam par pamatu ir tās sarunas, ka jūs ar Reiru, kā pilsētā runājat, un kļuvuši par dombiedriem? Politiski, ideoloģiski dombiedri mēs neesam, tādi arī visticamāk nekad nebūsim. Bet ir jāatzīst, ka mums tomēr izveidojās tādas ļoti koleģiāls tomēr tās attiecības. Un tam par pamatu manā ieskatā bija pašā Jāņa Reira tāda atziņa, apjausma, ka
gan es, gan progresīvie tomēr neesam kā tādas citas, tādas liberālas, centriski kreisas partijas, kuras varētu raksturot kā bieži vien ar kādiem aizspriedumiem par tādu dogmatismu vai tur tiešām tādu pārdales jautājumiem un kaut ko tam līdzīgu. Un tas izmainījās, es tagad neatceros, kurā mēnesī tas bija, bet tas bija 2023. gada sākums, ja es nemaldos. Un tur var apskatīties šodienas jautājumu pie Bārtalas, kur bija es un Reirs. Un, manuprāt, tas stāsts bija par to, ka mums bija saruna un attiecīgi atbildējums jautājumiem. Un Reiram nākamajā dienā laikam kolēģi bija izteikuši komplimentus par to, ka esot bijis labs raidījums un tur tā dinamika ar Šuvāju esot bijusi laba. Un Reirs to kaut kā novērtēja un saprata, ka te ir arī kaut kāda iespēja viņam savā ziņā politiski veidot kaut kādas tādas pozīcijas, ja, kas viņam likās, ka te ir kaut kas tāds politiski produktīvs iespējams. Ka te nebūs tikai tāda bļaušana, ja, kur vienam otram virsū un kaut kāda tāda tupa kritika par kaut kādiem jautājumiem, bet mazliet arī tāda intelektuāla saruna par kaut kādiem jautājumiem. Jūs tagad sazināties ar Reiru? Nē, bet arī tad, kad viņš vēl bija budžeta komisijā, jo es tam arī biju viņa vietnieks budžeta komisijā, un līdz ar to bija jautājumi, kur mēs aktīvāk koordinējāmies jautājumos. Kopš viņš aizgāja, mēs gandrīz vispār neesam komunicējuši. Draudzība neuzplauka. Ne. Vēl nenoliedzami, pat ne pilsētā, Twitterī, jeb X-ā runā par Bražu. Vai Braža ļoti tuvu ir tam, lai būtu progresīvajos? Manuprāt, tas ir kāds no jaunās vienotības, kurš izplata šīs baumas. Kāpēc? Es arī cenšos saprast, kāpēc, jo šī jau nav vienīgā bauma par kādu jaunās vienotības esošu bijušu politiķu, kas tiek izplatīta. Un tur precīzi nezinu, kāds ir nodoms. Varbūt kāds, kurš vēlās sēt lielākas aizdomas šaubas pašā jaunā vienotībā par to, ko viņi plāno darīt nākamajā vēlēšanu ciklā. Viņiem arī nenoliedzami tās ietekmes flangi tur ir zināmie. Tur Čakšas nosacītais flangs, tur Siliņas flangs, Krišjāna Kariņa flangs, kurš esot nedaudz pabalējis, tur Reirs kaut kur, un varbūt tās ir cīņas, kur viens otru cenšas izstumt. Tieši tā, es uzskatu, ka tās ir tādas tam līdzīgas cīņas. Tev ir bijis saruna ar Baibu Bražu par šo? Nē, bet man ir ļoti daudz žurnālisti ļoti nemitīgi jautā. Ar pašu Baibu Bražu man nav bijusi saruna par šo. Es uzskatu, ka Baiba Braža ir tiešām laba ārlietu ministra. Viņa, manuprāt, savu lomu politisko arī pilda pietiekami efektīvi. Vai viņa iederētos partijā progresīvie? Es uzskatu, ka ir politikas, kur mums ļoti sakrīt, bet es nezinu, pirmkārt, vai pašai Baibai tas interesētu. Bet varbūt ir pienācis laiks satikt nākamreiz un paprasīt Baibu Bražu. Kas tās par runām? Tu vēlies, lai mēs uzaicinām tevi uz sarunu? Es nezinu, kā pieiet šim procesam, jo tagad vispār ir priekšvēlēšana laiks, un tas ir normāli. Droši vien, ka partijas savstarpēji sāks arī censties tur runāt ar kaut kādiem deputātiem, pārstāvjiem par to, ka iespējams nāc pie mums. Un es nezinu, kā šīs sarunas vadīt. Man tas liekas mazliet tā, pirmkārt, nekoleģiāli pret partneriem. Lai gan atkal visticamāk tādas sarunas notiks tik un tā ļoti daudz. Es nezinātu, kā uzsākt tādu sarunu. Man būtu jāsmaida un jāizliekās, ka tas nav nopietni. Sveiki, Braža. Kas tās par sarunām, kas visu laiku man nāk ar žurnālistiem atbildēt? Nu, redz, tad varbūt tev jāiet runāt. Tev uzreiz ir. Bet, lai iesildītu tev nākamo tēmu, es vēlos uzjautāt tev, kā tev šķiet, vai nevainīgs tāds jautājums it kā, vai politikā var būt draugi? Nē. Nē, es esmu pirmkārt iemācījies pēdējo tieši 2,5 mēnešu laikā par to, ka, un tas izklausās tiešām briesmīgi savā ziņā, bet tas galvenais priekšnoteikums veiksmīgai politiskai darbībai ir tiešām neusticēties nevienam. Un to var tā pateikt, bet tas ir kaut kā jāizjūt arī. Un tikai kopš visas Stambulas konvencijas epopejas sāga sākās, kad es to sāku izjust. Bet tur ir pirms gada domāju tā, ka nevar būt politikā draugi, bet tikai tagad. Redzi, jā, pirms gada es pat varētu teikt, ka varbūt es pat tā domāju, bet es to neizjūtu. Okay. Bet ko tur liekties? Mēs visi domājam un redzam, ka tavs politikā tuvākais draugs ir Kristaps Krištapāns.
Kā tas ir iespējams? Kristaps Kristapāns un Ādris Šuvājovs. Arī šo man jautā diezgan bieži. Bet vienkārši tāpēc, ka jūs salīdzinoši bieži redzētu kopā. Kur tad? Mēs tātad šis... Es laikam necentīšos attaisnot vai kaut kā to līdz galam izskaidrot, jo varbūt arī nav tāda skaidrojuma. Ir skaidrs, ka es ar Kristapu Kristapānu esam pilnīgi fundamentāli pretējās politiskās nometnēs, un mēs tur visticamāk arī būsim. Ne es izmainīšu viņa domas, ne viņš noteikti arī manas domas. Un es uzskatu tiešām, ka tas, ko dara partija Latvija pirmajā vietā, ir kaitnieciski mūsu sabiedrībai, valstī, un tur visticamāk arī tas ir neizbēgami, ka tas tā arī turpmāk arī būs. Ar Kristapu Kristapānu mēs, ieejot saimā, viņš man sēdēja blakus, jo progresīvie sēž blakus Latvija pirmajā vietā. Un tur mans skaidrojums būtu par spīti mūsu radikālajām politiskajām atšķirībām. Mums ar Kristapu ir salīdzinoši līdzīga humora izjūta vairākos jautājumos. Un, kā mēs zinām, tas humora izjūta ir tā, kas visvairāk vieno cilvēkus, jebkurā kontekstā. Un arī pat ar lielākajiem politiskiem oponentiem, ja tev ir līdzīga humora izjūta kaut kādos jautājumos, neizbēgami nodibināsies arī tādas siltākas varbūt attiecības. Bet tas neizslēdz to, ka es iešu Saeimas tribīnē un es skatīšos viņam acīs un es izmantošu visu nepieciešamo leksiku, lai uzvarētu. Bet ir redzēta gadījuma, ka tu pat, pēc darba laika aizēju Kristapu Kristapānu. Iedzer kādu alus kausu. Tas bija tikai vienu reizi. Uzreiz pilsētā runāt. Un mēs aizgājām uzspēlēt biljardu kopā. Divatā. Jā. Tas bija, manuprāt, kaut kādā ziemas pārtraukumā arī. Bet tas arī bija tikai vienu reizi. Bet man nebūtu problēmas to darīt. Okay. Ja es vispār skatos, tagad esot aktīvā politikā, varbūt tas ir citādāk. Bet kopumā, ja es skatos savā tādā draugu vēsturē, ir ļoti reti draugi, ar kuriem man ir līdzīgs politisks redzējums. Un Viktors Valēns? Ar viņu arī esi biljardu kādreiz uzspēlējis? Neesmu, bet redz, arī tas ir jautājums par to, vai uzticies vai neusticies, un to, kādas ir tās politiskās attiecības. Un pie tā ir jāpierod politikā, ka es iešu, un arī šajā gadījumā es pret ZZS un arī pret Viktoru es bliezīšu. Es varu būt bezbailīgs, un es teikšu to, kas ir jāsaka publiski un privāti un tā tālāk, bet ir atkal galu galā es arī atceros to, ka vismaz esošajā kontekstā mēs ar ZZS esam vienā koalīcijā, attiecības ir jāuztur, mēs nezinām, kāds būs balsojums nākamā gada Saeimas vēlēšanās. Var sanākt tā, ka progresīvajiem ir arī, var būt situācija, kur jāapsver, tomēr ir būt vienā koalīcijā arī ar ZZS, tās attiecības nedrīkst sabojāt. Bet tomēr bliezīsi. Un, protams, gatavoties šai sarunai, noskatījos, gan lasīju, gan noskatījos tavas iepriekšējās publiskās uzstāšanās. Un man aizķēra tāds viens citāts, ko tu minēji, vēl iespējams tāds salīdzinoši naivs, tikko politikā nonācis. Un tu teici tā, kritikai ir jābūt tādai, lai tā spētu veidot dialogus. Nevis tikai skaļai, lai dialogus slāpētu. Un te tu saki, bliezīsi. Jā, tāpēc, ka varbūt arī tas ir tādā pēdējo mēnešu kontekstā, bet dažreiz varbūt arī likmes pamainās tai politiskajai sarunai. Bet jūs dzirdat savu šobrīd valdībā, koalīcijā, savus argumentus, vai jūs tiekat šobrīd bliežat? Ir dialogs vēl? Ir dialogs, pavisam noteikti ir, bet viņš noteikti ir tāds mazliet piesardzīgāks, es pat teiktu, viņš ir mazāks nekā bija pirms tam. Un viņš ir ar tādu neusticības nocir. Jo aizvien vairāk, nevis aizvien vairāk, bet biežāk ir izjūta, kur es vairākas lietas tomēr izvēlos nepateikt. Jo vai nu es jūtu, ka man īsti nav līdz galam jēga, vai arī es jūtu, ka tas vedīs pie kaut kādas sarunas, kas kļūs ārkārtīgi ātri, ļoti nekonstruktīva. Un līdz ar to tas dialogs vienkārši ir, viņš ir vienkārši mazāk. Bet tev nav tāda sajūta, ka jaunā vienotība no šīs bliešanās starp ZZS progresīvo atkal iegūst? Viņi ir nopietni pieaugušie politikā, viņi neiemaisās, lai arī no premjeras puses prasītos tāda konfliktu koordinēšana, izlīdzināšana, tas būtu viņas interesēs, bet viņi šobrīd izskatās atkal kā jau pieaugušie istabā. Tā ir. Tur pozīcija, kur viņi jūtās visērtāk, to mēs visi zinām.
Un no vienas puses negribētos, protams, lai tā ir, jo, manuprāt, tas nav objektīvs situācijas raksturojums. Tas tāds nav. Bet no otras puses, katram savu lomu arī ir jāspēlē tajā attiecīgajā kontekstā. Mēs tomēr esam partija, kas ir mazākā koalīcijā, mēs viņu nevedam. Ja mēs viņu vadītu, es esmu pārliecināts, mēs izskatītos arī citādāk. Kamēr mēs esam tāds junioru partneris koalīcijā, un mēs vienmēr zinājām, ka tāds ir mūsu liktenis, tikmēr neizbēgami mēs visu laiku saskaramies ar risku, kur mēs varam tikt ierāmēti par vai nu kaut kādām it kā neizdarītām lietām, vai par to, ka mēs esam traki, jauni, naivi un tā tālāk. Un to mēs neizmainīsim, un tas mūsu uzdevums ir mēģināt saprast, kā mēs varam šo mūsu it kā tādu mazākā partnera pozīciju pārvērst par spēku. Un to mēs varam nokontrolēt. Vēl vienā sarunā pirms gadiem 4 tu teici, ka viena no lielākajām tavām motivācijām, kāpēc tu devies progresīvajos politikā, kļūt daudz politiski aktīvāks, bija 2 jautājumi. Nabadzība, sabiedrības nabadzība un sabiedrības nevienlīdzība. Tu esi cilvēks, kas nāk no akadēmiskās vides. Vai tu vari šobrīd tādus noteikti mērus par šiem 3 gadiem, kopš progresīvie ir Latvijas politikā, lai arī juniors, bet tomēr ir valdībā tas nabadzības līmenis Latvijas sabiedrībā ir manāmi mazinājies, vai sociālā nevienlīdzība ir samazinājusies? Es atbildēšu 2 pakāpēs. Pirmkārt, pateicoties mums, ir tomēr pieņemti lēmumi, kas ieliek tādus sistemātiskus pamatus tam, lai viņam mazinātos. To mēs esam izdarījuši. Vai mēs varam novērot tos augļus rezultātus jau tagad? Visticamāk vēl nevaram. Atkal liels faktors vienkārši tam ir tā milzīgā inflācija, kas bija un joprojām mazliet arī ir. Tur ir tāds vēsturisks efekts, no kā mēs, manuprāt, joprojām īsti netiekam vaļā. Bet ir arī tāds mazāks iniciatīvas, kas ir, es par to šodien vēl ierakstīšu atsevišķu video, kur tā mana iniciatīva, ar kur es nācu, bija tā visa parādu problēma un norakstīšana. Un tur tomēr atkal progresīvie mēs izbīdījām tās izmaiņas, kas paredz iespēju plašākam cilvēku skaitam kandidēt uz tādu iespēju norakstīt parādus. Un mēs redzējām, pirms mūsu izmaiņām šķiet bija 8, 9 gadījumi, kur tika nodzēstas parādu saistības. Kopš mūsu virzītajām izmaiņām gandrīz 60 pieteikumi un 30 nodzēstas parādu saistības. Tas nozīmē, ka fiziska persona, vārdu uzvārdu, kurai ir lielas grūtības jau gadiem nomaksāt, pieņemsim, ātros kredītus, viņi šobrīd var salīdzinoši vienkāršotā veidā aiziet un norakstīt šīs saistības. Un kas notiek ar šo cilvēku pēc tam? Es zinu, ka šis jautājums tev ļoti, ļoti interesē. Vēl vispār tu biji domājis kaut ko darīt politikā, tu pētīji šos jautājumus kā pētnieks. Tu esi paskatījies, kas šiem cilvēkiem notiek. Viņi tiešām ir iekļaujušies aktīvajā ekonomiskajā dzīvē, atraduši darbu, spējuši legalizēt savus ienākumus. Nav nejausmas, diemžēl. Tā kā vairs neesmu pētnieks, tad tam vairs īsti laika neatliek. Bet tur šī ir tāda informācija, pie kā mēs vēl turpināsim strādāt. Jo es arī no pašiem zvērnātiem notāriem redzu un dzirdu, ko viņi stāsta, kas ir atkal tie iespējamie uzlabojumi gan esošajā regulējumā, jo viņi visvairāk redz tos cilvēkus. Atkal, tas mans minējums būs visticamāk jau, ka ir gan pozitīvie, gan arī tādi situācijas gadījumi, kur visticamāk tas varbūt neko būtiski nemaina, izņemot noņemt to kaut kādu emocionālo spriedzi, kas cilvēkam ikdienā ir par šādu līmeņu parādiem. Bet es domāju, ka tur vajadzētu iet vēl tālāk, jo ja mēs kopumā skatāmies tādu sabiedrības nabadzību, nevienlīdzību, tad tur vēl daudz ko darīt. Tur mums ir vairāk sabiedrības segmenti, kuriem situācija noteikti nav kopumā uzlabojusies pēdējos 3 gados. Un, ja mēs skatāmies uz nākamo priekšvēlēšanu ciklu, tad viena no top 2 tēmām progresīvajiem būs dzīves dārdzība. Okay. Bet man tomēr prasītos to tavu lielo iegūmu, ka tu esi cilvēks, kuram tās akadēmiskās vidas, ka mēs tikai nevis tikai nesam labus politiskos priekšlikumus, bet arī iespējams izmantot pozitīvā ziņa šo varas administratīvo resursu, apskatīties, kādi bija tie sasniedzamie rezultāti. Nopietnā daļā vēl daži jautājumi par progresīviem. Es skatījos virzienu pie Broka, kurš tagad arī aktīvs politiķis būšot.
Tev centās ierāmēt ideoloģiski, kas tu īsti esi, tur kreisais, marksists, tur visi šie lamu vārdi. Un, tu visu laiku ļoti cīnījies pret, kas ir saprotams, bet tu vispār runāji tāds ideoloģiju pretinieks. Bet mēs zinām, ka progresīvo vidū vienmēr ir bijis aktuāls tas pozicionējums, kas mēs īsti esam. Viena saka, ka mēs esam jaunie zaļie, otrs saka, ka mēs esam jaunie sociāldemokrāti, kāds saka, ka mēs esam ar sirdi kreisajā pusē, bet tomēr centrā, jo sirds, mēs zinām, nav nemaz tā, ka ļoti pa kreisi ir. Paskatoties arī šī politiskā diskusija nav arī pasaulē sveša. Pat Igaunijos ir Modukāta partija, kas ir kreisi centriska, bija Tonija Blēra trešais ceļš un tā tālāk. Kādu tu redzētu progresīvie? Kas progresīvi ir uz politiskās kartas šobrīd? Jo, kāpēc šo jautājumu prasu? Ka tas nav tikai tāds politikas teorijas jautājums, bet tas vienkārši skatāmies, ko progresīvie tavā vadībā ir panākuši šajā laikā. Progresīvais nodoklis mērens, bet tomēr tās likmes ir iezīmējušās. Bankas šobrīd tiek nedaudz regulētas, tās lielās peļņas ir sarukušas apmēram par pusi. Sabiedrība iegūst labumu, maksājot mazākus maksājumus par saviem mājokļiem un tā tālāk. Bet tu piekrīti, ka šobrīd progresīvi ir tādi mēreni sociāldemokrāti? Jo ir tādas pazīmes, uzlabojums to kreiso politiku, bet tie ir tādi mēreni. Varbūt tie ir mēreni sociāldemokrāti. Jā, es vienmēr lietoju vārdu kreisie, jo tev ir taisnība par to, ka es tur Broka intervijā izvairījos no tādiem centieniem ļaut mūs ierāmēt. Bet tas ir ne tikai tāpēc, ka bieži vien tas ir tāds politiski varbūt neproduktīvi ietējā sarunā, bet arī tā mana akadēmiskā pārliecība ir tāda, ka katru reizi, kad cilvēki izmanto visus tos vārdus, kas beidzās ar galotni isms, notiek slēpšanās. Jo cilvēki paši nesaprot līdz galam, par ko viņi runā. Okay. Un tad, kad viņi nesaprot, par ko viņi runā, vai kas viņi paši ir, viņi izmanto šo vārdu, lai paši sev nodefinētu to, kā viņi jūtās, un citiem it kā uzreiz arī būtu skaidrs, par ko ir runa. Lai gan visticamāk, neviens, ne otrs, ne trešais tajā sarunā joprojām nesaprot, par ko patiesībā īsti ir runa. Bet no kā politikā mēs zinām, ir nepieciešams izmantot tādus lielus virsrakstus, pat ja viņi ir saturiski mazliet nepiepildīti. Tīri, lai nokomunicētu to emocionālo vēstījumu. Tāpēc es izmantoju joprojām vārdu kreisī, jo viņš ir tāds, kas ir vislielākais lietu sarga termins, zem kura ik viens var palīst. Ja sociāli demokrāti, man kaut kas viņos tajā terminā iekšēji kaut kas man griež. Es nezinu, kāpēc. Man kaut kas ir tāds 20. gadsimta sākums, un tas, ka tas vārds top tur, un viņš top tādā ārkārtīgi strādnieku, arotbiedrību kustības rezultātā un bieži vien paliek nodefinēts par un ap to. Tāds vēstures. Jā. Ka man liekas, ka tas bieži vien tas skaidrojošais saturs tam vārdam viņš ir ierobežots. Atkal. Okay. Bet labi. Un tagad noslēguma daļā aiziesim uz mūsu prognožu sadaļu. Labi. Bet tev centies atbildēt, tad, ja ne ar vienu vārdu, tad ar vienu teikumu. Vai nākamā valdībā progresīvi ar Nacionālo apvienību būs vienā koalīcijā? Jā. Kā pašam gribētu paprasīt papildus, bet labi, iesim tālāk. Vai režisors Hermans tiks izvirzīts kā nākamais prezidenta kandidāts? Es iedomājos no ZZS, NA, LPV, AS puses. Nē. Vai Siliņa būs jaunās vienotības premjeras kandidāte? Jā. Vai tu adoptēsi vēl vienu kaķi? Nē. Nopietni, vai karš Ukrainā 2028. gadā beigsies? Nē. No prognozēm viss. Zinot, ka raidījums izies burtiski Ziemassvētku laikā, atļaušos tev uzprasīt. Ko dāvinās savai sievai Ziemassvētkos? Es jau uzdāvināju. Jau? Bet vēl tā ir tikai pirmā dāvana. Es uzdāvināju smaržas, un tad es uzdāvināšu droši vien vēl. Kā tu uzdāvini pirms? Tāpēc, ka ir Ziemassvētku gaidīšanas laiks. Ok, tā kā advents kaut kāds laiks. Tieši tā. Tā Ziemassvētku sajūta jau jāuzbur tā, lai nav tikai tajā vienā Ziemassvētku vakarā. Kas tās bija par smaržām?
Kilian, love, don't be shy. Skaidrs, jūs gājāt kopā, vienkārši ieraudzījāt un tu nopirki. Tā citādāk mazliet. Bet es atcerējos, lai nu kā, ko es vēl nopirkšu, es domāju, ka iespējams viņai ļoti patīk smaržas, tāpēc iespējams vēl kādas, varbūt kaut kādus auskarus vēl. Okay. Baigi riskants smaržas dāvināt brīdī. Paldies!